Re, viss ēters ir te! Mēs sērojam par katru cilvēku, kuru Ukrainā ir nogalinājusi Krievijas armija. Tie ir vārdi no atklātās vēstules, ko, nosodot Krievijas sākto karu Ukrainā, parakstījuši vairāki desmiti Latvijas krievvalodīgo. Viņu vidū aktieri, žurnālisti, epidemiologi, uzņēmēji, sportisti un vēl citi. Un par to plašāk Zanda Ozola balode. Mums ir kauns par to, ka mūsu dzimtajā valodā tiek nodotas pavēles nogalināt, izvarot un spīdzināt. Krievijas karš Ukrainā ir mainījis to, ko nozīmē būt piederīgiem krievu kultūrai. Šie ir vārdi no vēstules, kuru parakstījuši vairāki desmiti Latvijas krievu valodīgo. Ar stingru nosodījumu Krievijas noziedzīgajiem karam pret Ukrainu vēstules autori vēršas pie sabiedrības, tajā skaitā pie tiem krievu valodā runājošajiem, kas domā citādāk. Uzturu speciālisti un blogere Ksenija Andrijanova uzsver šī reize, kad nevar palikt neitrāls, cilvēka pienākums ir iestāties pret karu un darīt to skaļi. Šis ir laiks, kad nedrīkst klusēt. Ir sabiedrība norises, kad ir pieļaujamas viedokļu atšķirības, kad ir vieta diskusijām, ir vieta par un pret un niansēm, bet karš, diemžēl, ir situācija, kura es neredzu iespēju palikt apolitiskam. Aktieris Maksims Busels par kara sākumu uzzināja esot Maskavā. Viņš norāda uz milzīgo informatīvo karu uz cilvēkiem, kas neaptver, kas notiek realitātē, un uzskata par pienākumu stāstīt cilvēkiem taisnību. Tas, kā tagad mirs cilvēki, es vienkārši pats domāju, kādi vēl pierādījumi ir vajadzīgi, tāpēc, ka neviens attaisnojums nevar attaisnot nevainīgus cilvēkus nogalināšanu. Un tāpēc, kas vēl ir vajadzīgs? Un, kad es dzirdu tiešām, kur jūs bija pirms 8 gadiem, man gribas atbildēt ar vienu jau slavenu teicinu, bet es nedrīkstu to tā publiski teikt. Vēstules parakstītāji arī norāda. Tos, kuri atzīmē 9. Māju, aicinām apzināties, ka darīt to šogad uzvaras parkā nozīmē atbalstīt karu. Jūsu ģimenes vēsture ir svarīga, un jums ir visas tiesības pieminēt karā zaudētos tuviniekus, taču šobrīd jūs nedrīkstat ignorēt to, ka Krievijas valdība izmanto otrā pasaules kara simbolismu jauna kara kurināšanā. Mēs lūdzam jūs nesviniet, kamēr Ukrainā ikdienu tiek mocīti un nogalināti nevainīgi cilvēki. Pieminot savus zaudējumus, respektējiet arī citu sāpes. Zanda Ozola balode, Latvijas televīzija.